Ja pieņemsim, ir kāda lieta, par ko cilvēki lūdz gadiem, un nekas nenotiek, nu, droši vien, ka tur ir varbūt tad jāiziet varbūt cauri tai lietai, varbūt jāpaņem nopietnāks, varbūt pat ne tikai lūgt, varbūt gavēnis ir jāpaņem. Un varbūt ir kaut kas varbūt tās tur nav lūgšanas vaina vairāk. Nu, piemēram, vai mums ir vēl jāgaida Dieva spēks vai nav jāgaida? Vai mums ir jādara Dieva griba, kuru mēs zinām, kas ir Dieva griba, vai mums ir jāgaida kaut kāda zīme, kura nekad nebūs, ja? Lai mēs to darītu. Ja? Nu, ja es norādīju uz to, ka gaidiet, līdz saņemsiet, ja? Svētā gara spēku. Nu, viņi saņēma svēto gara spēku, ja? Svētais gars tika izliets, ja? Ja reiz viņš tika izliets, ja? Par visu zemi. Ja? Tātad viņa klātbūtne ir šeit, un ik viens var to piedzīvot. Ja? Nu, varbūt citreiz problēma nav lūgšanā, varbūt citreiz problēma ir kaut kādos lēmumos, varbūt iztrūks lēmums. Ja? Varbūt ir vajadzīgs lēmums. Ja? Pieņemt lēmumu un tad aiziet. Ja? Nu, kā saka, nav jau tikai norāde uz lūgšanu vai uz aizlūgšanu, tur jau ir ķēde. Ja? Lūgšana ir viens no ļoti svarīgiem posmiem. Ja?